Yes, enough. Despite the wonderful weather, maybe the last nice day this year, you come here, so that's really inspiring. Tas ir ļoti iedvesmojoši, ka jūs par spīti šai jaukajai dienai, kas iespējams ir pēdējā šajā rudenī, jūs nākat šeit, un tas ļoti iedvesmo. Probably your friends think you are crazy. Iespējams, ka jūs draugi domā, ka jūs esat galīgi traki. And we will continue today to explore the practice of taking refuge. Un šodien mēs turpināsim pētīt patvērumu pieņemšanas praksi. And a very basic refuge in the Buddhist teachings is to come back to the present moment. Un pati pamata mācība budismā ir tā kā atgriezties pie pašreizējā brīža, pie tagadnes. To be present to who you are. Būt klātesošam tajā, kas jūs esat. And to let go of the struggle with what is happening in the present moment. Un it kā atlaist to cīņu ar to, kas notiek šajā brīdī. That is definitely a practice you find in all Buddhist traditions. Un šo praksi jūs atradīsiet visās budismu tradīcijās. And it is based on the basic Buddhist assumption that we suffer because we resist what is happening. Un tas ir balstīts tādā budisma pamatpieņēmumā, ka mēs ciešam tādēļ, ka mēs pretojamies tam, kas notiek šobrīd. So more we let go of that resistance, more we stop the struggle, and more peace comes. Un jo vairāk mēs ļaujam, tā kā atlaižam šo cīņu un pieņemam to, kas notiek konkrētajā brīdī, jo vairāk miera ir mūsos. This morning I would like to start with sitting quietly with you, having that in mind. Un šorīt es vēlētos sākt ar to, ka mēs pasēžam kādu brīdi klusumā un tā kā sajūtam to savā prātā. And the place to start is with your posture. Un tā lieta, ar ko mēs sākam, ir jūsu ķermeņa novietojums, poza. We can take the posture of the Buddha as inspiration. Un kā iedvesmas avotu mēs varam pieņemt to Budas pozu, kādā Buda sēž. And one feature of that posture is that the Buddha has his right hand in what is called the earth-touching mudra. Un viena no iezīmēm, kas raksturo Budas to tēlu, ir tā, ka viena roka ir novietota tā sauktajā zemeskarošajā mudrā, labā roka. And that mudra was his answer when he was challenged. Un tā bija Budas atbilde tad, kad viņš saskārās ar izaicinājumu. So someone came up and said, "Who do you think you are?" Jo kāds atnāca pie Budas un teica, kā tu domā, kas tu esi? And the Buddha made this mudra saying, "I have the right to be here." Un tad Buda veica šo mudru un teica, man ir tiesības šeit būt, šeit atrastos. So when we sit down like this in the posture, symbolic meaning of that is, I have the right to be here. I have the right to be who I am.
Un tad, kad mēs sēžam šajā pozā, tad tā simboliskā nozīme ir tāda, ka man ir tiesības būt šeit, man ir tiesības šeit, tam, kas es esmu. There's space for me. Un šeit ir telpa man. And I take my seat. Un es ieņemu savu sēdvietu. And I'm willing to welcome whatever arises. Un es esmu gatavs pieņemt jebko, kas manī rodas. So I invite you to assume a posture like this. Un tādēļ es aicinu jūs ieņemt šādu pozu. So the back is straight and the shoulders are relaxed. Un tad mugura ir taisna un pleci ir atbrīvoti. And if you like, you can gently close your eyes. Un, ja vēlaties, jūs varat viegli pievērt savas acis. And you gently shift your attention into the posture, into the body. Un jūs maigi pievēršat savu uzmanību savai pozai, ķermenim. Down into the legs, into the feet. Un jūs pievēršaties kājām, pēdām. Noticing how the floor carries you. Un sajūtat, kā grīdi jūs nes. And you welcome yourself. Un jūs pieņemat sevi. How is your belly? Kā jūtas jūsu vēders. And you notice your own energy. Un jūs pamanāt savu pašu enerģiju. As best as you can, you let go of controlling and fixing. Un cik vien tas ir jūsu spēkos, jūs ļaujat iet savai vēlmei kontrolēt vai pieķerties. Like meeting a friend and giving that friend a loving hug. Līdzīgi kā jūs sastaptu labu draugu un apskautos ar šo draugu. And then gently you start to notice your breath. Un tad tā viegli, maigi jūs sākat pievērst uzmanību savai elpai. And of course there's thoughts and a mental dialogue and other sensations in your body. Un, protams, ka jūsu ķermenī ir dažādas izjūtas, arī domas, kaut kādi dialogi tiek risināti galvā. And there's space for all of that, like the sky gives space to all the clouds. Un tam visam jūsos ir telpa, līdzīgi kā debesis sniedz telpu tik daudziem mākoņiem. And still you stabilize yourself with the breath. Un vēl joprojām jūs mēģināt sevi tā kā stabilizēt savu sajūtu ar elpas palīdzību. And then when you notice that you wander off, you gently come back to the present moment.
Un tajā brīdī, kad jūs pamanāt, ka jūs aizklīstat prom no šī brīža sajūtas, tad jūs tā maigi pievēršaties tajā atkal. It's important that as best as you can you connect with a sense of warmth and friendliness. Ir ļoti svarīgi, ka cik vien tas ir jūsu spēkos, jūs sajūtat šo draudzības sajūtu, šo siltumu. The more you allow yourself to slide into a welcoming presence, the more you can relax, more you are at peace. Un jo vairāk jūs ļaujat sev būt šajā pieņemošajā tagadnē, jo vairāk jūs atslābināties un jo vairāk jūsos ienāk miers.
And then I invite you to shortly reflect on what is a refuge for you within the Buddhist teachings. Tad es aicināšu jūs pārdomāt to, kas ir patvērums priekš jums tādā budismu mācību kontekstā. And we can start with remembering some of the teachers who inspired us. Mēs varam sākt ar to, ka mēs atceramies dažus no skolotājiem, kas mūs ir iedvesmojuši. Maybe it's possible for you to feel the presence of the Dalai Lama and other masters, but also Western teachers. Varbūt tas ir iespējams, ka jūs mēģināt sajust viņu svētības Dalailamas vai kādu citu skolotāju klātbūtni, vai arī jūs varat domāt par kādiem rietumu skolotājiem. And there might be also masters you have not met, but you have met them through their books or through their videos. Tad varbūt arī ir tādi skolotāji, kurus jūs dzīvē neesat satikuši, bet jūs viņus esat sastapuši caur grāmatām vai video ierakstiem. And maybe you can feel how fortunate you are that you have met these people. Tad jūs varat sajust, cik ļoti jums ir paveicies, ka jums ir bijusi tāda iespēja satikt šādus cilvēkus. And then there's teachings and practices which particularly were meaningful for you, which helped you and which supports you. Un tad varat pārdomāt arī visas tās mācības un prakses, kas jums īpaši ir palīdzējušas un kā sniegušas jums atbalstu. So what aspects of the teachings and what practices have been helpful for you? Un kādi ir tie mācību aspekti, kas jums ir palīdzējuši un kuras mācības ir tās, kas jums ir šķitušas visnoderīgākās? And lastly, I invite you to remember groups and centers and retreats you have attended where you felt the support of others. Un tad visbeidzot es jūs aicinātu pārdomāt tās grupas vai centrus, kur jūs esat bijuši, vai retrītus, kuros jūs esat piedalījušies un sajutuši citu cilvēku atbalstu. Just as it is happening right now. Tas ir tieši tas, kas notiek šobrīd.
maybe you can conclude with the aspiration that it is important to cultivate the relationship to teachers, to the teachings, and to the centers. Varbūt šo meditāciju noslēgties varat ar tādu apņemšanos, ka ļoti būtiski sevi attīstīt tā kā šo vēršanos pie to, ka mēs novērtējam, ka ir skolotāji, ka ir mūsu dārmas draugi, ka ir centri. That might be an important point that, like in a relationship, like in a marriage, that one needs to continue to work for and cultivate the relationship. Un tāds būtisks aspekts varētu būt tas, ka līdzīgi kā attiecībās, laulības dzīvē ir jācenšas strādāt pie šīm attiecībām, attīstīt tās. In the same way, once we have found a teacher, a teaching, or a group which speaks to us, Un līdzīgi arī tad, ja mēs esam atraduši kādu skolotāju, mācību vai arī grupu, kas mūs uzrunā, it is important to protect and cultivate that relationship. Ir ļoti būtiski aizsargāt un attīstīt šīs attiecības. So yesterday I talked about true refuge and false refuge. Tas, par ko es runāju vakardien, ir patiesas patvērums un tā kā viltus patvērums. We explored the question, where do you turn to in times of challenge, in times of crisis? Un mēs pētījām to, pie kā mēs vēršamies tajos brīžos, kad mums ir kādi izaicinājumi vai krīzes. And that quite often we turn to either even harmful directions. For example, in times of fear we might start to drink. Un ļoti bieži mēs vēršamies pie tādiem drīzāk ļaunu mums nodarošiem objektiem, kā piemēram brīžos, kad mums ir bail, mēs varam sākt lietot alkoholu. Or in times of stress we become more and more busy. Savukārt brīžos, kad mums ir kāds stress, mēs kļūstam ar vien aizņemtāki. Or if we feel
a hole inside, we try to fill it up with entertainment. Savukārt, ja mums ir tāds sajūta, ka mūsos ir tukšums, tāds kā caurums, tad mēs cenšamies to piepildīt ar dažādām izklaidēm. And at one point we always come to that place where we realize that these false refuges, that they are not really helping us. Taču vienmēr kaut kādā brīdī mēs nonākam pie secinājuma, ka šie viltus patvēruma objekti, tie mums nesniedz kādu mierinājumu un nepalīdz mums. And sometimes for that insight to happen, life needs to hit us hard. Un savukārt dažreiz ir tā, lai mēs nonāktu pie šīs atziņas, mums jāsaskars ar ļoti smagiem dzīves triecieniem. So if, for example, if you are stressed and your refuge is to become more busy, then at one point you will burn out. Tas ir līdzīgi kā ja jums ir liels stress un jūs to ārstējat ar vien lielāku aizņemtību, tad kaut kādā brīdī jūs varat izdegt. So life itself forces you to go into a safer direction. Tādā brīdī dzīve pati piespiež jūs doties tādā drošākā virzienā. Because you have no choice. Tādēļ, ka jums vienkārši nav citas izvēles. So the teachings on refuge are the teachings on what could be a safe direction for you. Un tad mācības par patvērumu ir mācības par to, kas mums varētu būt tāds drošs virziens, kurā doties. Where could you find a place of rest, a place of peace? Kur ir tā vieta, kur jūs varētu atrast atpūtu, tā vieta, kur justies mierīgi? And a place of rest, a place of peace, which is independent from how well your life is going. Un šī atpūtas vieta, šī miera vieta nav atkarīga no tā, cik labi jums tajā brīdī dzīvē veids. A place of rest or peace which never can be taken away from you. Un tā ir tāda miera un atpūtas vieta, ko neviens jums nevar atņemt. And a place of rest and peace which makes it possible for you to go through the ups and downs of a human life. Un tāda atpūtas un miera vieta, kas jums palīdz iziet visām cilvēku dzīves augšup un lejupējām. And according to the Buddhist teachings and all other spiritual traditions, that place of peace and safety is available to us in this moment. Un saskaņā ar budismu, kā arī daudzām citām garīgajām mācībām, šī miera un patvēruma vieta ir pieejama mums visiem un tieši šobrīd. So it's important that our refuge is not something which is in the future. Tas ir ļoti svarīgi, ka mūsu patvērums nav kaut kas, kas notiks kaut kad tālākā nākotnē. Or that it is something which is available to us only after 10 years of studies. Vai arī, ka tas būtu kaut kas, kas mums būs pieejams pēc tam, kad mēs 10 gadus būsim studējuši. Or 3 years of retreat. Vai arī pēc 3 gadiem pavadītiem retrītā. Or after we have learned Tibetan. Vai arī pēc tam, kad mēs būsim apguvuši tibetiešu valodu. But that it is something genuine and true within our experience just right now. Bet tas ir kaut kas izcils un patiess, kas var notikt mūsu pieredzē tieši šobrīd. Because this could be your last day. Tādēļ, ka šī varētu būt arī jūsu pēdējā diena. So you might not have time for 3 years of retreat.
Un varbūt tā, ka jums vienkārši nebūs laika, lai veiktu šo 3 gadu retrītu. And then, of course, with the years of practice, that which we rest in or that which is our direction might change. Un tad, protams, varbūt tā, ka pēc ilgāku gadu praktizēšanas tā vieta, kur mēs atpūšamies, un tā miera vieta nedaudz mainās. Yesterday we also talked about how important it is that in our practice of refuge that we shift from taking refuge into something which is outside to more and more what is called an inner refuge. Un vakarā mēs runājam arī par to, cik būtiski ir tas, ka mēs pārnesam to, ka mēs meklējam patvērumu ārpus sevis, tā vietā izvēloties to, ko varētu saukt par iekšējo patvērumu. In the Tibetan tradition, one's master is an embodiment of the refuge. Un tibetiešu budismu tradīcijā tavs skolotājs ir tas, kurš kā iemieso šo patvērumu objektu. But it is important to see how the master is actually reflecting something back which is inside of you. Bet ir ļoti būtiski saprast arī to, ka jūsu skolotājs ir kā atspoguļo kaut ko, kas ir dziļi jūsos. So the outer guru is there in our life to help us to connect with the inner guru. Un ārējais guru ir jūsu dzīvē tādēļ, lai jūs spētu tā kā savienoties ar to guru, iekšējo guru, kas ir jūsos pašos. And then yesterday I also talked about how in the Buddhist teachings how we can understand the 3 gems or the 3 objects of refuge on different levels. Un tad vakar es runāju arī par to, kā budismu mācību kontekstā mēs varam saprast 3 dārgumus, jeb 3 patvērumu objektus. And how on the deepest level they all point to the same thing. Un tad mēs tos varam skatīt dažādos līmeņos, un pašā dziļākajā līmenī tie visi attiecas uz vienu. And that one thing might be called Buddha nature. Un to vienu lietu, to var dēvēt par Budas dabu. Or your essence. Vai jūsu būtība. Your true nature. Jūsu patieso dabu. Or Lama Yeshe calls in his book Introduction to Tantra this incredible sun of wisdom and love in your chest. Un kā Lama Yeshe saka savā grāmatā par tantru, ka tā ir šī brīnumainās mīlestības un mīlestības un gudrības saule, kas spīd jūsos. And of course there's many other words for that which is beyond words. Un tad, protams, ir ļoti daudz citu apzīmējumu, kas ir vienkārši ārpus tā, ko mēs varam vārdos noformulēt. And in that same book, Lama Yeshe says that all spiritual traditions on this planet pointing to the same thing. Un tajā pat grāmatā Lama Yeshe saka, ka visas garīgās tradīcijas uz šīs planētas norāda uz vienu lietu. Vienu to pašu lietu. And that same thing is not something which waits for us in the future. Un tā lieta nav kaut kas, kas gaida mūsu nākotnē. Yesterday I also said that one aspect of exploring what is your refuge is to have a plan for your death. Un tad
Un vakardien es arī minēju, ka viena no lietām, kā mēs varam pētīt savu patvērumu, ir tad, kad mums ir plāns, kā mēs iztēlamies savu nāvi. So to familiarize yourself with your refuge now in daily life, so that your mind naturally turns to that at the time of death. Un tad mēs iepazīstinām savu prātu ikdienā ar patvērumu objektu, lai tajā brīdī, kad mums pienāk mūsu nāves brīdis, tas notiek pats no sevis. Do you have a plan? Tātad vai jums ir plāns? If not, think about it, contemplate it. Ja nē, tad vienkārši padomājiet par to, pārdomājiet. When you travel, that's a good time to contemplate that. Tad, kad jūs kaut kur ceļojat, tas ir ļoti labs brīdis, lai par to pārdomātu. Up in the sky. Kad jūs esat kaut kur augstu debesīs. You think, okay, if it's happening now, and it could be happening now, where do I want to turn my heart to? Un tad jūs domājat, ja tas notiek tieši šobrīd, un tas var notikt šobrīd, kuru pie kā vēršas mans sirds? Where do I want to rest? Kur es vēlos atpūsties? What is my direction? Kāds ir mans virziens? And then you can check up the strengths of your refuge. Un tad jūs varat pārbaudīt savā patvērumā spēku. In moments of crisis, in moments of sickness or loss in your life. Tajos brīžos, kad jūsu dzīvē ir kādas krīzes, slimības vai zaudējumi. How do you respond to being hurt? Kā jūs atbildat uz to, ka jūs tiekat sāpināts? How do you respond when things don't go the way you want them to go? Kā jūs rīkojaties tajos brīžos, kad lietas nenotiek tā, kā jūs vēlētos, lai viņas notiktu? How much space is there in your heart for vulnerability and weakness? Un cik daudz telpas jūsu sirdī ir atvēlēta ievainojamībai un vājumam? So throughout daily life you can check up how strong is my refuge and how much do I escape. Un tad tā vienkārši savā ikdienas dzīves gaitā jūs varat pārbaudīt, cik stiprs ir mans patvērums, vai arī cik ļoti es vēlos izbēgt no šīm problēmām. And we are very lucky because life continues to throw shit on us. Un mums ir ļoti paveicies, jo dzīve vienkārši turpina uz mums sviest dažādus mēstus. And it will continue to do that. Un tas tā arī turpināsies. There is no way to avoid that. Un nav nekāda veida, kā mēs varētu no tā izvairīties. So the question is, how do we respond? Un tas jautājums ir tāds, kā mēs uz to visu reaģējam, kāda ir mūsu atbilde. And maybe a simple way to put it would be to say, it might be a question of love.
Un varbūt tāds vienkāršs veids, kā to noformulēt, ir, ka tas varētu būt jautājums par mīlestību. I don't know if this sounds a bit too simple. Es nezinu, varbūt tas izklausās pārāk vienkāršot. But it could be that whatever arises in our life, outside and inside, that the most healthy response is love. Tad varētu teikt tā, ka lai vai kas notiktu mūsu dzīvē, mūsu iekšienē vai ārējā pasaulē, tad visveselīgākā atbildes reakcija būtu mīlestība. This reminds me of a poem by a German poet, Rainer Maria Rilke. Un tas man atgādina kādu dzejoli, ko sarakstījis vācu dzejnieks Rainers Marija Rilke. Who writes that maybe that what we are most afraid of, that which hurts, it is actually something which calls for our love. Un tad viņš raksta tā, ka kaut kas, kas mūs ļoti sāpina, un ka varbūt tieši tas ir tas, kas rada mūsu mīlestību. And that is something we cultivate in meditation. Un tas ir kaut kas, ko mēs sevī attīstam meditācijas laikā. So we cultivate in meditation the capacity to be present non-judgmentally, lovingly to whatever arises. Un meditācijas laikā mēs attīstam sevī šo spēju būt klātesošiem un pieņemt vienalga, ko, kas tajā brīdī notiek. Sometimes this kind of love is called equanimity. Un dažreiz šādu mīlestības veidu sauc par izlīdzinātību. So the word equanimity has Latin roots. Un šim vārdam izlīdzinātība ir latīņu izcelsme. I don't know if you say Latin or English. Yes. The language of the Romans. Yes, Latin, yeah. Okay. So there's equus, which means balanced. Kas ir equus, kas nozīmē tāds kā balansēts, līdzsvarots. And animus meaning spirit or internal state. Un animus, kas ir šis tā gars vai iekšējais stāvoklis. So equanimity describes a balanced internal state. Un tad šāda equanimity, jeb latviski varētu teikt kāda līdzsvarotība, balansētība, tā apzīmē šādu līdzsvarotu iekšējo stāvokli. So if something is balanced, there's always two poles. Un, ja kaut kas ir līdzsvarā, tad tas nozīmē, ka vienmēr ir divi kā pretpoli. And here the two poles are on one side suppression or denying. Un tad šeit šie divi pretpoli ir no vienas puses ir tad kā apspiešana, jeb noliekšana. And on the other side is identification or getting carried away, being overwhelmed. Un savukārt pretējais pols ir tas, ka mēs identificējamies ar kaut ko, mūs tā kā straumi aiznes un mēs esam pilnībā pārņemti ar to notiekošo. So in the practice of meditation, we cultivate our capacity to neither deny or suppress what is happening. Un tas, ko mēs darām meditācijas prakses laikā, ir, ka mēs cenšamies
neapspiest, tā kā nenoliegt to, kas notiek. Nor being carried away or overwhelmed or swept away. Un no otras puses mēs cenšamies, lai tas notiekošās mūs tā kā nepārņem pilnībā un mēs kļūstam pilnībā tā kā So we find a place of openness, a place of space, of emotional and mental space. Tādējādi mēs sevī radam tādu telpu, atvērtības telpu emocijām. For example, with fear. Piemēram, gadījumā ar bailēm. Of course, we will continue to have fear in our life. Protams, ka mūsu dzīvē būs situācijas, kad mēs izjutīsim bailes. So what would be a healthy relationship with fear? Kādas tad būtu veselīgas attiecības ar bailēm? If you go to a psychiatrist, you get a pill. Ja jūs aizējat pie psihiatra, jūs dabūjat tableti. That would be suppression. Un tā būtu tā kā šo emociju apspiešana. The other thing would be to avoid the things you're afraid of. Un tad tā pretējā lieta savukārt būtu tā, ka jūs pilnībā cenšaties izvairīties no lietām, no kurām jūs baidaties. So your life becomes smaller and smaller. Un tādējādi jūsu dzīve kā saraujas un kļūst arvien mazāk. So with the practice of equanimity, you learn to be with fear in a loving way. Savukārt, veicot šo izlīdzinātības praksi, jūs mācāties būt, sadzīvot ar savām bailēm tādā mīlošā veidā. To learn to accept the fear and to do what you want to do anyway. Jūs mācāties pieņemt savas bailes un vienlaikus darīt to, ko jūs vēlaties par spīti tām. And that is a true refuge. Un tas arī ir patiesais patvērums. Today I want to talk about, so far I talked about what I talked about yesterday. Tātad līdz šim es runāju visu laiku par to, par ko mēs runājām vakar. But that's how it is. We need to hear things again and again. Bet tas ir tā, kā tā tas notiek, ja mums šīs lietas ir jāatkārto, mums tās jāklausās atkal un atkal. And today I want to share with you the three levels of taking refuge. Un šodien es vēlētos runāt par 3 dažādiem līmeņiem, kā mēs varam pieņemt patvērumu. And these three levels of refuge come from the 3 levels of the Lam Rim. Un šie 3 līmeņi, kādos mēs varam pieņemt patvērumu, nāk no 3 Lam Rim līmeņiem. So some of you are familiar with the structure of the Lam Rim. Un daži no jums varbūt pārzina Lam Rim struktūru. So Lam Rim is a Tibetan word meaning the gradient path. Lam Rim ir tibetiešu vārds, kas apzīmē pakāpenisko ceļu. And it is a system within the Geluk tradition to present you with the Buddhist teachings. Un Geluk tradīcijā tā ir sistēma, kā mēs iepazīstinām ar budismu mācībām, iepazīstam tās. And the way to practice refuge on these 3 levels is slightly different. Un veids, kā mēs varam praktizēt patvērumu pieņemšanu šajos 3 līmeņos, nedaudz atšķiras. And on the entry level of the Lam Rim,
we start to see is that our actions have consequences. Un tad tādā Landrim ievada pamatlīmenī, tas, ko mēs sākam saprast, ir, ka mūsu rīcībām ir sekas, konsekvences. And we start to dread these consequences. Don't know how to translate dread, but I use Be afraid, no? Yeah. Bīties. Mēs sākām baidīties, to be afraid. Yeah. Mēs sākam baidīties. There is a slight difference because fear is a state which is not a good place. Oh, it's not a good state to be. It's not a good state for supporting you in your practice. Un tad latviešu valodā mēs lietojām šo vārdu baidīties no sekām, bet tomēr bailes nav labs apzīmējums, jo tas, ka mēs jūtam bailes, tas nekādi nav labvēlīgi mūsu praksē. So fear is a kind of, fear is undermines you. It takes away energy. Jo bailes ir kā atņem jūsu enerģiju. So if someone tells you you should meditate because otherwise you will be punished. Un tā, piemēram, ja kāds jums saka, jums obligāti jāmeditē, citādi jūs tiksiet sodīts. Then if that kind of fear becomes a motivator in your practice, that's not a healthy practice. Un ja šāda veida bailes kļūst par galveno motivāciju jūsu praksē, tad tas nepalīdz praksē kopumā. And dread is more realizing, wow, if I continue to drink, it's going like this, it's going downhill. Un šādā kontekstā, kad mēs runājam par bailēm, tā ir vairāk kā izpratne, tāda padziļināta izpratne par to, ja, piemēram, es turpināšu lietot alkoholu, tad mans ceļš ved no kalna leju. So you see that your actions have consequences in the future and you don't want to have these consequences. Un tas ir tā, ka jūs redzat, ka jūsu darbībām nākotnē būs noteikts sekas, un jūs vienkārši nevēlaties pieredzēt šīs sekas. So on the first level, your refuge comes from seeing, yeah, I already said it, I don't need to say it again. Tad jūsu patvērums nāk no tā, un tad doma tiek pārtraukta, jo tas jau tika pateikts. So what is it what you take refuge into on that level? Un tātad šajā līmenī, kas ir tas, pie kā jūs pieņemat patvērumu? So you take refuge in actions which create well-being for you in the future. Un šajā līmenī jūs pieņemat patvērumu tādās darbībās, kas radīs labklājību jūsu dzīvē nākotnē. And you take refuge into methods which help you to work with impulses and urges which trigger behavior which you know will bring suffering in the future. Un šajā līmenī jūs pieņem... You lost. So you take refuge into practices which help you to work with these impulses and urges
where you know that they will lead to suffering. Un tad jūs pieņemat patvērumu tādās praksēs, kas palīdz jums strādāt ar šiem te impulsiem, kaut kādām vēlmēm, kas rodas spontāni, bet tāpat laikā jūs saprotiet, ka tās nākotnē jums nesīs vienīgi ciešanas. So you become interested in what are the causes for a future of well-being. Un tad jūs sākat interesēties par to, kas ir tie cēloņi, kas radītu labklājību mūsu dzīvē nākotnē. So what would be a practice helping you to work more constructively with impulses and urges? Un tātad, kas būtu tā praksa, kas mums palīdzētu tā konstruktīvi strādāt ar saviem impulsiem, kādām vēlmēm? For example, the impulse to hurt someone. Tā, piemēram, tāds impulss, kas rada jūsos vēlmi kādu sāpināt. So let's say someone says something which triggers you. Tātad, pieņemsim, ka kāds pasaka kaut ko, kas jūs satracina, aizskaitina. And that triggers in you a very nasty impulse. Un tas rada jūsos tādu ļoti nejauku impulsu. So on the first level, you are aware of that just following that impulse will create suffering for yourself. Un tad šajā pirmajā līmenī jūs ļoti labi apzināties, ka tas, ka jūs sekosiet šim sākotnējam impulsam, tas radīs tikai ciešanas. It will not help the situation. Un tas nekāda nepalīdzēs atrisināt situāciju. It will add to the tension in the situation. Un tas šai situācijai piešķirs tikai lielāku spriedzi. And it might have consequences for the development of the relationship. Un tam var būt sekas tai ziņā, kādā turpmāk attīstīsies šīs attiecības. So I'm talking about these moments where after, when you have calmed down, you think, oh shit, I shouldn't have said this. Un šeit es runāju par tiem brīžiem, ka ļoti bieži ir tā, ka tad, kad jūs jau esat nomierinājies, tad tikai tad jūs saprotat, ka nē, jums tomēr nevajadzēja teikt to tā un tieši tādā veidā. Now I might need to work for months to repair this. Un iespējams, ka tagad man būs jāpavada mēneši, lai es šo situāciju atkal sakārtotu un salabotu attiecības. And maybe you have experienced, probably you have experienced that sometimes it can't be repaired. Un iespējams, ka jums ir tāda pieredze, ka ir situācijas, ka tas tā arī nevar tikt salabots. That the friendship might be destroyed through a stupid SMS. Var gadīties tā, ka draudzība izjauc, piemēram, kāda muļķīga izziņa, kas ir nosūtīta šajās dusmās. So one practice which supports you in this moment is the practice of self-awareness. Un tad viena no praksēm, kas jums palīdz šādās situācijās, ir tā sevis apzināšanās prakse. Or something which naturally develops in the practice of meditation. Tas ir kaut kas, kas tā dabiski attīstās tad, kad mēs veicam meditācijas. That you know yourself better and you know this sense of contraction. Un tas ir tas, ka jūs vienkārši sevi labāk iepazīstat un jūs zinat šo kontrakcijas sajūtu. You feel in your belly, in your heart, you're just about to leash out. To leash out means to snap or to
So you feel in your heart or in your belly when you're just about to leash out. You know that in you. Tad jūs sevi tik labi jau pazīstat, ka jūs jau sajūtat savā vēdera apvidū vai sirds rajonā, ka jūs grasaties veikt šo negatīvo darbību. And you have cultivated enough equanimity to pause at that moment. Un jūs esat pietiekami attīstījis sevi šo izlīdzinātību, balansētību, lai tajā brīdī spētu iepauzēt. To take a breath. Un ieelpot. And even if you do that only for 20 seconds. Un pat ja jūs to darat tikai 20 sekundžu ilgi. The way you respond might be a little bit more gentle. Tas veids, kā jūs reaģēsiet, rīkosieties šajā situācijā, būs nedaudz maigāks un tāds netik skarbs. A little less nasty. Un netik nejauks, kā tas būtu, ja jūs to nedarītu. A little less harmful. Mazāk ļaunumu nesošs. On the first level of taking refuge, you become aware of the laws of karma. Un tad šajā pirmajā patvēruma līmenī jūs vienkārši sakat apzināties karmas likumus. So you know that if you want to call resources into your life, tad jūs zināt, ja jūs gribat savai dzīvē piesaistīt tā kā vairāk materiālos resursus. The way to do that is to be generous. Un tas veids, kā to darīt, ir praktizēt devību, būt dāsnam. So you become really aware how through your actions you create your future. Un jums patiesi ir ļoti labi jāapzinās, kā caur tām darbībām, ko jūs ikdienā veicat, jūs redzat savu nākotni. And that it has nothing to do if other people see you or if you are caught. Un tam nav nekāda sakara ar to, ka citi redzēs, ko jūs darat vai ka jūs tiksiet pieķerts. So you train yourself to be a decent person even if nobody looks at you. Un tad jūs vienkārši trenējat, mācāties būt tāds labs cilvēks, pat ja neviens uz jums tajā brīdī neskatās. Because one person is always looking. Tādēļ, ka viens cilvēks tomēr visu laiku ir klātesošs un skatās. And that's yourself. Un tas esat jūs pats. Yesterday I talked about how that all of us, we actually have a sense of what it means to be decent. Vakar es runāju arī par to, ka mums visiem dziļi iekšā ir šī sajūta, ko tas nozīmē būt labam cilvēkam. Something in us knows what it means to be a good person. Kaut kas mūsos ir tāds, kas patiesi atpazīst šo būt labam cilvēkam. We actually don't need these Buddhist ethical guidelines. Un mums pat patiesībā šis budisma ētikas vadlīnijas nemaz nav vajadzīgas. They are just a reminder of what we feel anyway. Tas vienkārši mums atgādina to, ko mēs sevi iekšēji apzināmies un sajūtam jebkurā gadījumā. But the problem is that we quite often lose the contact with our own values. Bet tā problēma ir tā, ka ļoti bieži mēs pazaudējam šo saikni ar savām iekšējām vērtībām. So greed and laziness and fear and anger takes over and disconnects us from our own values. Un tad notiek tā, ka alkatība vai slinkums vai
kādas citas negatīvās īpašības mūs vienkārši pārņem, un mēs vairs nesajūtam to savu iekšējo vērtības izjūtu. So that's why it is sometimes helpful to be inspired and study the ethical system of the Buddhist teachings. Un tādēļ var būt ļoti noderīgi dažreiz studēt un pārdomāt šo budismu ētiku. So that is the practice of taking refuge on the initial level. Un tā ir patvēruma pieņemšanas praksa tādā pamata līmenī. The understanding that your future is in your hands. Un tā ir izpratne par to, ka jūsu nākotne ir jūsu pašu rokās. And it depends on how you act. Un tā ir atkarīga no tā, kā jūs rīkojaties. And you take refuge in practices who help you to act in constructive ways. Un tad jūs pieņemat patvērumu tādās praksēs, kas jums palīdz rīkoties tādā konstruktīvā veidā. Then in the second level, in the intermediate level of the Lamrim, Un savukārt nākamajā līmenī, tā Lamrim vidējā līmenī, you start to see that it is good to have a good time. Jūs sākat saprast, ka ir labi, ka jūs labi pavadāt laiku. It's good to have resources and health. Un ka ir labi, ka jums ir gan materiālais nodrošinājums, gan veselība. Laba veselība. But then you see that even having a good time and having resources is not really deeply fulfilling. Bet tad jūs sākat saprast, ka jums ir viss nepieciešamais un jūs labi pavadāt laiku, tas jums nesniedz šo dziļāko piepildījumu. It's not really the deep peace you are longing for. Un tas nav tas pilnībā šis dziļais miers, pēc kā jūs ilgojaties. It's still being imprisoned in the cycle of samsara. Tas ir tas fakts, ka jūs vēl joprojām atrodaties ieslodzīts šajā samsāras ritenī. And you start to see that good times will always finish. Un jūs sākat saprast to, ka tas labā laika pavadīšana kaut kādā brīdī beigsies. So you are looking deeper. Un tad jūs vienkārši skatāties dziļumā. And you start to ask yourself, what is actually the root cause for all these harmful impulses to come? Tad jūs sākat tā kā pētīt, kas ir tas saknes cēlonis, kādēļ šie nelabvēlīgie impulsi un apstākļi, kādēļ viņi vispār rodas. So what is the root cause of my fear and my greed? Kas ir manu baļu vai manas alkatības, tas pamatcēlonis. In the first level, I have learned to be with them in a more constructive way. Un tad, ja tajā pirmajā līmenī es mācījos, kā būt ar šīm negatīvajām emocijām tādā konstruktīvā veidā, kā ar viņām tikt galā. But is there actually something I can do about the root cause? Bet pēc tam es jau sāku domāt, vai ir kaut kas, ko es varu darīt, lai ar to pašos pamatos, ar to saknes cēloni. Is there something
I can do so that I'm genuinely free? Vai ir kaut kas, ko es varētu darīt tādu, ka es kļūtu tāds pilnībā brīvs no tā visa? Free from the ups and downs. Brīvs no šiem te dzīves tāda augšupējām un lejupējām. And when that longing for freedom arises in you, Un tad, kad jūsos rodas šī vēlme pēc tāda veida brīvības, that is called renunciation. To dēvē par atsacīšanos. So on the first level, on the second level of refuge, what you dread is the ups and downs, both the ups and the downs in life. Un tad tajā otrajā līmenī, tas, no kā jūs tā kā baidaties, vai par ko jūs negribat sastapties, ir gan šīs dzīves krīzes, gan arī tie brīži, kad jums kā dzīve iet augšup un viss ir labi. So on the first level you only dreaded the downs. Un tajā pirmajā līmenī jūs baidījāties tikai no tiem kritieniem. And you were happy with the ups. Un jūs priecājaties par to, ka jūs dzīve iet augšup un jums viss ir kārtībā. But on the second level you realize also the ups, they are not the real thing. Tad savukārt tajā otrajā līmenī jūs saprotat, ka pat tad, ja jums kā viss ir kārtībā, ka tā nav tā īstā manta. As is said in the Buddhist teachings, even good times are in the nature of suffering. Un budismu mācībās ir teikts, ka pat šie labie brīži dzīvē, tiem ir ciešana daba. That does not mean that we are not allowed to enjoy them. It's very good to have good times. Tas nenozīmē, ka mums nav atļauts par to priecāties un ka mēs nevarētu izbaudīt kādus jaukus brīžus. But they are in the nature of suffering because of two things. Bet tie ir ciešanu dabā divi iemesli dēļ. And the first thing is they don't last. Tā pirmā lieta ir tā, ka tie neturpinās mūžīgi. And the second is that they don't really quench the thirst we have. Un tā otrā lieta ir tā, ka tie visā pilnībā neapmierina tās alkas, tās slāpes, kas ir mūsos. So good times in your life will not fill that hole, or will not bring you genuine peace. Un tas nozīmē, ka tie labie brīži, kas ir jūsu dzīvē, tas nenozīmē, ka tie pilnībā aizpildīs to tukšumu sajūtu, kas ir jūsos un nesniegs jums tādu ilgstošu mieru. Actually, good times sometimes can prevent you to continue the search for genuine peace. Un patiesībā ir tā, ka šādi labie brīži ir tie, kas jūs apstādina un jūs pārstājat meklēt šo pārpasaulīgo mieru. That's why there's a long waiting list in this universe for the human rebirth. Un tādēļ šie cilvēki, kas gaida, tās būtnes, kas gaida cilvēcisku atzimšanu, tādēļ viņi ir tik daudz. So everyone wants to come here. Un ik viens vēlas nākt šurp. Because it's so difficult. Tādēļ, ka tas ir tik grūti. So in the Buddhist teachings, we really won the lottery.
Un tādā budismu mācību kontekstā mēs šobrīd esam vinējuši loterijā. So what is the root cause of the ups and downs? Un tātad, kas ir tas pamatcēlonis mūsu veiksmēm vai kādiem krīzes brīžiem? That is ignorance. Tā ir neziņa. So what you dread in the second, in the intermediate level is ignorance. Un tas, no kā jūs vēlaties izvairīties šajā vidējā līmenī, ir neziņa, nezināšana. And you start to take refuge in practices which support you which are an antidote towards the ignorance. Un tajā brīdī jūs sākat pieņemt patvērumu tajās praksēs, kas piedāvā šo tā kā pretlīdzekli, lai cīnītos ar šo neziņu. So ignorance means that there is a sense of separateness. Un neziņa nozīmē to, ka jūsos ir šī sajūta, ka jūs esat šķirts. It's a sense that you exist in an independent, separate, solid way. Un tā ir tā sajūta, ka jūs eksistējat tādā neatkarīgā, noteiktā veidā. And that there is a world outside there which is after you. Un ir kaut kāda pasaule, kas ir tur ārpusē. So you feel there is something here you need to defend. Un jūs esat šī sajūta, ka jums kaut kā ir jācīnās pret šo pasauli, pret šo ārējo pasauli. Un jāizstāv, sevi jāizstāv. And it is that fear which then makes us act in harmful ways. Un tas ir bailes, kas mums šādos brīžos liek rīkoties tādos ļaunu nesošos veidos. So it is that self-importance or that self-centeredness. Tā ir tāda savu svarīgu un pārmērīgu apziņu un tāda pārlieka koncentrēšanās pašam uz sevi. Which makes us act in ways which create suffering for us and others. Un tas liek mums rīkoties tādos veidos, kas rada ciešanas gan citiem, gan arī mums pašiem. So on the first level, we become aware of the negative impact the impulse of killing has. Un tad, ja tajā pirmajā līmenī mēs apzināmies tās negatīvās sekas, ko radītu vēlmi nogalināt. And in the second level, we start to see where that impulse comes from in the first place. Un savukārt tajā otrajā līmenī mēs sākam saskatīt to, no kurienes šī vēlme nogalināt rodas, kur ir tās cēlonis. And we see that there's methods to address that very root. Un tad mēs sākam arī saskatīt, ka ir noteikts metodas, kas vēršas tieši pie šī saknes cēloņa, šī impulsa pamatcēloņa. Which are the teachings on selflessness or emptiness. Un tās ir mācības par pašu neesamību, jeb tukšumu. We understand that there is actually the possibility of freedom.
Un mēs sākam redzēt un saprast, ka patiesībā ir šī iespēja būt brīvam. And that is the direction we go into. Un tas ir tas virziens, kurā mēs dodamies. Okay, so let's have a break and then 15 minutes and then we meditate and then if you have had questions we can discuss a bit. Un tātad tagad mums būs 15 minūšu pārtraukums un pēc tam mēs kā meditēsim un tad, ja jums ir kādi jautājumi, mēs varam to pārunāt.